25. janvārī pēc garajām ziemas brīvdienām mācības atsāka arī sākumskolas audzēkņi. Daugavpils pilsētas 17 vispār izglītojošajās iestādēs kopumā ir vairāk nekā 3000 pirmo līdz 4. Klašu skolēnu, kuriem mācības sakarā ar epidemioloģisko situāciju notiks attālināti. Izņēmums ir Stropu pamatskolas attīstības centra audzēkņi, kuri turpinās mācīties klātienē. Pilsētas izglītības iestādes rūpējoties par mācību procesu veiksmīgu norisi vēl pagājušo nedēļu apzināja skolēnu vecākus, saskaņojot nodarbību grafiku, formātu un veidu, kā bērni saņems uzdevumu lapus. Tiek risināts arī tehniskā nodrošinājuma jautājums. No pērnā gada 27. Marta līdz 4. Decembrim no Izglītības un zinātnes ministrijas saņem 236 klēpdatori, 92 planšetes un 144 viettālruņi, kas izsniegti skolēniem izmantošanai mācību procesa laikā. Pedagogu darba vietu aprīkošanai pašvaldība iepērk vēl 932 datorus. Ja ar šiem resursiem nebūs pietiekami, nāksies meklēt papildus risinājumus. Izsniegta lietošanai ģimenēm, kurām ir šāda nepieciešamība, dažādus digitālos rīkus, kāds, kuras skolas rīcībā ir, planšetes, telefonus, datorus. Ir bažas, ka tehniskie resursi drīzumā varētu būt arī izsmelti. Viena cerība mums ir tikai, ka šādu ģimeņu, kurām ir nepieciešams tehniskais atbalsts, vairs nav daudz, ja, jo skolas saka, ka joprojām nāk pieteikumi. 1. Līdz 4. Klašu attālināto mācību procesa nodrošināšanai tiks izmantotas tās pašas digitālās platformas, kurās šobrīd mācās arī vecāko klašu skolēni – Zoom, Skype, kā arī e-klases jaunā video saziņas funkcija. Konsultējoties ar vecākiem, skolas šobrīd orientējas uz to, lai vismaz dažas stundas dienā notiktu tiešsaistē. Pārējās stundās bērni strādās patstāvīgi ar mācību grāmatām un darba burtnīcām, kā arī izmantojot digitālās mācību platformas. Ir arī tādi vecāki, kas uzdevumus vēlas saņemt tikai izdrukāto darba lapu veidā, un viņiem šāda iespēja tiks nodrošināta. Izglītības pārvaldē norāda, ka kopumā izglītības iestādēm sadarbojoties ar vecākiem, mācību procesu izdodas organizēt diezgan veiksmīgi. 25. Janvārī no rīta sistēmai nebija pieslēgušies vien daži sākumskolas skolēni. Katru situāciju pārbaudīs individuāli, un ja būs nepieciešama palīdzība, iesaistīsies gan skolas, gan izglītības pārvalde. Lielākās bažas šobrīd vecākiem rada tas, kā organizēt bērnu pieskatīšanu. Izglītības pārvalde savas kompetences robežās sniedz informatīvu atbalstu arī šīs problēmas risināšanai. Diemžēl situācija ir tāda, kāda ir, un šobrīd vecāki, kuru bērni ir jaunāki par 10 gadiem, var izmantot valsts atbalstu, saņemot pabalstu līdz 60% no savas vidējās algas. Jā, par to mēs arī informējām vecākus. Šāda informācija ir arī mūsu mājaslapā. Mēs esam izsūtījuši visiem vecu mēdījiem. No tā šobrīd ir vienīgā palīdzība no valsts, ko var. Protams, ka situācija nav viegla, nav patīkama. Visiem gribās un būtu nepieciešams mācīties un strādāt klātienē. Tomēr piekrītiet attālinātās mācības ir tomēr labākas nekā bezmulīgais brīvlaiks un nenoteiktība. Šīs nedēļas laikā izglītības pārvalde vērīgi sekos līdzi mācību procesa gaitai, lai detalizēti izprastu, kāda ir reālā situācija un vajadzības gadījumā ieviestu korekcijas. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.